Kā šajā laikā, kad ir tik daudz moderno tehnoloģiju sniegto vilinājumu, rosināt bērnos interesi par grāmatu un lasīšanu? Kāda ir ģimenes un vecāku loma šajā ceļā līdz grāmatai? Zima, hop, šurp, hop, aiziet! Skaņkalns pagasts zemnieku saimniecībā Jērklubs vasara nav grāmatlasīšanas laiks, jo darbs dzen darbu, bet rudens un ziemas mēnešos gan lasa visa ģimene. Taču arī vasarā gluži bez grāmatas neiztikt, jo ir taču skolā uzdotais. Man tas skolu vasarā bija skolotāja teica, viena no Astrīdas Lindgrēnas grāmatu jāizlasa. Vairāk ir uz to rudens laiku, ziemas laiku, skolas laiku, tad es vairāk arī tā lasu. Piemēram, skolā arī diezgan bieži es bibliotekēju skolā tieši, jo tur tā mums arī stundās ir tā kā literatūrā, mums ir jālasa grāmatas. Es pagaidām vakaros vairāk lasu un pēcpusdienā. Grāmatām man interesē komiksi. Man vairāk patīk tādi, es jau esmu izaugusi no tādām, piemēram, bilžu grāmatām. Es vairāk lasu par tādām lietām, kur, kas nav, kas ir izdomāts. Piemēram, pat nosaukšu grāmatu Kaķu klani. Vienkārši izdomāts stāsts, un man tādi vairāk tādi vairāk interesē. Protams, kad ir gan telefoni, gan datori, gan visas pārējās lietas. Un, protams, ka tas arī ļoti ir tā kā konkurēt tās lietas ar grāmatu. Un bieži vien ir tā, ka tajā brīdī, kad es noņemu to telefonu vai kad tiešām tas datora laiks ir beidzies, tad ir tas jautājums, Mama, bet ko lai es daru? Man nav ko darīt. Es saku, dari visu, ko tu gribi. Un viena no tām lietām ir palasi grāmatiņu, ko es saku. Un tad ik pa brīdim es arī uzmetu tāci. Sēž dīvainā un lasa. Ilze stāsta, ka vēlme ieinteresēt bērnus grāmatu pasaulē ir savā ziņā likumsakarīga, jo arī viņai šī lasīt interese nāk no bērnības. Māma lasīja priekšā, mamma dziedāja priekšā, arī tētis lasīja priekšā. Un to es arī mēģināju nodot saviem bērniem, jo arī es viņiem lasīju priekšā. Man liekas, ka tā ir tāda, latviešiem tā ir tāda pilnīgi tāda norma. Tas ir jādara, man liekas. Katram vecākam ir jālasa bērnam priekšā, ir jāierāda tā grāmatas burvība, tas, ka tu vari pēkšņi vienkārši atvērt un aizmirsties citā pasaulē. Protams, arī es ļoti atbalstu to, uzskatu, ka lasīšana vispār bagātina cilvēku, gan runas veids izkopjas, gan tā tieši bagātinās valoda ar dažādiem vārdiem, kuras ikdienā varbūt netiek lietoti. Tā ir tāda vērtīga lieta. Rojienētai Kristīnai Budahai savukārt vasaras mēnešos ceļš no bērndārza vispirms ved uz biblioteku un tad uz blakus esošo parku. Mēs 5 ejam no bērndārza ārā, mēs aizējam uz biblioteku, kas ir gaišā ēka. Tad mēs paņemam grāmatas un tad mēs nākam caur parku. Un citreiz, ja ir labs laiks, mēs apsēžam, mēs nevaram sagaidīt, kas tur ir, ko mēs esam paņēmuši. Tad mēs izskatām un mēs ejam uz mājām. Ja vecāki paši lasa, tad arī bērni lasīs. Ja tu sēdēsi telefonā, arī viņi meklēs telefonu. Tāpēc, ka viņiem ir tādas mazās kopijas. Viņi dara to, ko tu dari. Viņi grib attēlot. Līdz ar to, ja tu sēdi un lasi grāmatu, vai tu arī viņiem piedāvā. Vai nu tu gribi spēlēties vienā lietā, vai tu gribi, varbūt tu piedāvā arī telefonu, bet varbūt tu vari piedāvāt grāmatu. Un viņiem grāmatas vienmēr ir interesējuši, un tas mums tāds rituāls. Mēs pirms gulētiešanas, vai nu mēs pusdienas laikā mēs lasām grāmatas, arī pirms gulētiešanas vakarā mēs vienmēr lasām grāmatas. Kur mēs sēžam? Gultā. Mēs sēžam gultā. Tu esi vienā pusē. Un māsa, kur ir? Otrā pusē. Un mēs skatāmies kopā grāmatas. Man šo kāds ir par pipariem, kur bija. Jā. Jā. Kaut apstīsimies, kur mums ir par pipariem. Reku! Ko viņi darīja, ar ko viņi spēlēja futbolu? Ar pipariem. Bumba plīsa, futbolisti raudāja. Tam arī Ojārs Vācietis dejoja sarakstīt, kurus es savā laikā lasīju, bet viņiem patika. Abās ģimenēs būtiska loma ir bibliotekai, jo pirkt tik reizi jaunu grāmatu ir gan dārgs prieks, gan arī vai vajag, ja pēc tam grāmatu iegulst plauktā. Sāksim ar to pašu finansiālo pusi. Ja kādreiz, tad, kad es biju maz, tad tie bija laiki, kad cilvēki krāja grāmatas, un tas bija populāri, varbūt tāpēc, ka viņas nevarēja dabūt. Bet tagad,
ja man ir jānopērk grāmata, kur tikai viņi lasīs vienreiz, un man jāsamaksā 10 līdz 12 eiro, cik man nedēļā man aiziet finansēs tikai kaut kādas vakara grāmatas izlasīt. Līdz ar to tas daudzums un tā daudzveidība, ko viņi var piedāvāt, tā ir pirmā. Un tas, ka tas ir pieejams visiem. Vienalga, kāda tev ir rocība, tu var aiziet un paņemt grāmatu, izlasīt un atdot atpakaļ. Arī tas, ka viņiem, bērniem ir, viņi mācās apieties ar grāmatām, kas arī nav viņu, ka tās ir jādod atpakaļ, viņam jābūt tādā pašā, tikpat labā stāvoklī. Ka tu nevar zīmēt un te nevar pasvītrot, bet tāpēc, ka viņi būs vajadzīgi vēl kādam bērnam. Es arī domāju, tā ir kaut kādā veidā tāda sociālā vide, kur viņi mācās sazināties ar pieaugušiem, varbūt ar saviem kolēģiem, ar draugiem, kas ir atnākuši uz biblioteku. Līdz ar to tas nav tikai tīra grāmata. Biblioteka man ļoti patīk. Man ļoti patīk tā filozofija, kas ir apakšā bibliotekai, ka tu vari aiziet pēc grāmatas, tu vari izvēlēties no 1001 grāmatas, paņemt, izlasīt un atdot atpakaļ. Es neesmu krājēja, līdz ar to bibliotekas uzstādījums biblioteka ir vienkārši kolosāli priekš manis. Man patīk, un mēs arī tur ejam. Es eju bieži. Praktiski jā, tas ir tādas reiz mēnesī vismaz. Lasīt ļoti patīk, bet visu laiku jau tas laiks nav. Tad tā sanāk, ka tā ziema tas ir, ka tie vakari ātrāk paliek tumši, tad no darbiem ātrāk tiek prom un tad es esmu pēdējā laikā priekš sevis saistībā ar bērniem. Es esmu iegājis ir tā bērnu žūrija, un tur ir vecāku žūrija, un tad es tās grāmatas izvēlos uzreiz pēc tā, jo tur parasti vienmēr diezgan tādas interesantas tās grāmatas ir ieliktas, jo nav jau laika izsekot līdzi, kas būs interesanti, kas būs garlaicīgi. Ir pāris reizes, kad tu noliec to grāmatu malā un saproti, nē, šitas man galīgi nebūs, bet tas ir tas veids, un tad tā vakarā sanāk, kad pēc darbiem paņem grāmatu, lasi, un dažreiz sanāk, ka tu vari grāmatu aizmiegt, un dažreiz, kad nevar aizmigt, kad gribās izraut līdz beigām cauri. Tā grāmata palīdz ieiet citā pasaulē un palīdz pēreiz arī atpūsties, palīdz dzīvot, var teikt tā. Tātad secinājums ir viens, ja grāmata ir iepazīta jau bērnībā kopā ar vecākiem, tad tā nebūs sveša arī turpmāk.